Jaunmokpils pagalmā un apkārtnē šodien it visur redzami bērni. Viņi ieradušies pētīt dabu. Lai viens otram netraucētu un visu varētu redzēt un dzirdēt, skolēni sadalījušies grupās. Kamēr vieni klausās stāstījumu Meža muzejā, citi līdz ar īstiem dabas pētniekiem dodas lūkot, kādas putnu sugas sastopams pils apkārtnē. Es ieraudzīju stārti, žubītes viskākāds, un tikko arī tur lidoja, kas bija meža baloži daudz arī bija. Vai ko jaunu par putniem uzzinājāt? Jā, kad ziemā ir jābaro regulāri putni, sākās, viņi var naktī nosalt. Pieredzējušie putnu vērotāji stāsta, ka pamanījuši 12 dažādu sugu putnus. Nē, nu šobrīd tas, ko mēs tagad redzējām pirmās ekskursijas laikā, bija tādas tipiskas sugas, kas šobrīd lauka ainavā ir apakaļs, baltais stārķis, žubīte, lauku balodis. Interesanti arī pašas ekskursijas sākumā pārlēdās viens neliels bariņš ar jūras kraukļiem. Un kas gan tās būtu par putnu dienām, ja netiktu gatavoti putnu būrīši? Šoreiz jaunas mājas iegūs šā gada putns Pūce. Šogad visi tie mazie putnēni, kas tagad taisa lielajiem putniem būrus, ja, tad viņi vismaz sajutīs to, ka pavasaros ir jārūpējis par putniem un varbūt arī iepazīstos putnus labāk. Mazie strādā tik uzcītīgi, kā amuru klaudzoņi dzirdam jau iztālēm. Kad viss naglis kārtīgi iesists, mājoklis jāiekārto, jāieber skaidrs. Netiek aizmests arī par vizuālo noformējumu. Mazie tumēnieši ir nevien čakli, bet arī vērīgi un pazīst jau daudzus putnus. Es sārķis, zeņus, zīles, zīlītes. Un vai kādreiz būrīšus arī bijāt taisījuši? Jā! Uzzināt, ko vairāk par putnu dzīvi, šodien bieradušies vairāk nekā 200 skolēni no Tukuma, Tausa un Saldus novadiem.